Arēna Rīga piedāvā. SVH ar dziesmu par dzīvi. Well, it's been a long time, now, since I've seen you smile. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Mūziķis, grupas prāta vētra dalībnieks un labs cilvēks. Renārs Kaupers. Nu, sveiks, Renārs. Labvakar, Paula.
Klaunu brīnišķīgi tevi, kā saka, anonsēja Kaspars Breidaks, pasakot, labs cilvēks. Šī tādas nebija dzirdējis, nevienam. Tādas arī nebija dzirdējis, jā, patiešām. Kaut paldies, ko notrūk, paldies Kasparam, jā. Par atklātību. Viņam visticamāk, ka bija uzrakstīts mūziķis un prāt vērts dalībnieks. Viņš, viņš domāja, kaut, kaut ko es no sevis pieliku. Jā, un tā viņam sanāk. Bet, nu, esam runājuši arī šajā raidījumā, bet mūžīgi tev tiek labi ar ceturtajā raidījumā. Jūs atnākat visu kolektīvu, visu prāt vētru, bet beidzot, jā. Tu esi viens pats. Kur es parunāju četreiz vairāk nekā citreiz. Jā, tagad, kad es kamēr es ievelku elpu, kā saka, kāds jau kaut ko iestartējis. Un... Kaut ko piesmējis, ja būtu paņirts. Jā, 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 jā. Un norāvs tēmu. Jā, jā, jā. Nu, tu zini, bet nu, kaut kā savā ziņā tā ir mūsu dzīve, jo, ja mēs pareitinām. Ja mēs sākām ar prātu vētru kopā darboties, kad mums bija 14 gadi, ne, ka mēs izdomājam, ka kaut kas mums visiem kopā būtu jādara. Un, ja šobrīd man ir 44, kārtas ir atklātas. Baigais tā kārš. Tad 30 ir... 30 ir... Būtu strādājis policijā, būtu jau pensijā. Pēc šitik daudz gadiem. Tagad jādzied un jādzied. Jādzied un jādzied, jāvalk, jā. Cik būs dots, cik būs lēmts. Bet tad, kad sākā čerbas gados, tad nu bija tāds plāns, ka viss dzīve jāroja. Ja būs spēlēs, kā saka, tiks pie meitenēm un tajā liks mierā. Tu zini, mēs ļoti bieži pieminam tādu vienu fragmentu no Rolling Stone intervijas, kur Mikam Jaggeram prasa arī kaut kādās jaunības dienās 60. Gados. Nu, kā jūs domājat, cik ilgi jūs spēlēsiet kopā? Un Miks tur tāds, tāds kā saka, viegli izklaidīgs. Saka, es nezinu, nu, gadu pusotru, nu, un tad jau būtu ļoti labi, vai ne? Un tagad vīriem ir pāri 70, un viss notiek joprojām. Jā, līdz ar to, man liekas, ir kaut kāds skaistums tajā visā, ka tu visu nemaz nemēģini paredzēt, ka ir kaut kāds dzīves plūdums, nu, ir kaut kāda zīmes, kurām tu seko, balss tevī pašā, kas saka, jā, tas ceļš, kur tu ej, ir pareizs, un tu to turpini darīt. Ļoti labi, bet ir tādi visādi amatu meistari, kaut kādi kouči un biznesa speciālisti, kas to darbu vaigo tur, nu kā, nu kuram tā mācība ir pa 3 vai 7 gadiem tur mainīt kaut ko tur citā sfērā, nu tu būtu jau pilnīgi pretērīgojies, tu vispār nemaini, ņem un daru vien to pašu. Tu zini, savā ziņā jā, bet no otras puses, ja tā padomā, nu kas ir grupai atskaits, tāds punkts, viens no atskaits punktiem, tādiem centrālajiem ir albums, ja? Tad dziesmas, kas tev šajā konkrētajā laika posmā ir sakrājušās, ar kurām tu gribi padalīties. Un parasti, teiksim, mūsu gadījumā vismaz tas patiešām ir kādi 3 gadi, ja? Starp katru albumu ir 3 gadi. Un tad tas interesantākais moments ir, ar ko tu izvēlies kopā rakstīt šīs dziesmas, vai ne? Nu, nerunājot par to, ko mēs paši to daram. Bet kas būs producents? Kas būs, nu teiksim, tā albuma kapteins, vai ne? Jo izvēloties producentu, izvēlies cilvēku, kurš kaut kādā ziņā noteiks, kā šis albums skanēs, kā šīs dziesmas skanēs. Un reizēm tev pat liksies, varbūt šis nav tas īstais ceļš, bet kaut kā kopā mēs visi vienojamies, ka darīsim to tā. Un tā kā mēs jau savā starpā esam dažādi raksturi cilvēki dažādu muzikālu gaumi, vai ne, tad ir ļoti svarīgi, kad ir viens cilvēks, kurš pasaka, veči, šitā. Iesim šito ceļu, jā. Un tur jau ir tas brīdis, tur arī ir tas svaiguma brīdis, ka tu kāp laukā no savām mīļajām čībām un dodies kaut kādā piedzīvojumā. Jā, un katru reizi tas patiešām ir savādāk, un katru reizi, nu, citējot Raini, vai ne, nav pat īsti cita varianta, jo pastāvēs, kas mainīsies, kas pārmainīsies, pastāvēs, kam būs šis... Pastāvēs, kas ir tos mencionāra vieta. Ka, lūk, arī dzird. Un, nu jā, un šis 3 gadu, tā kā... Cikls. Tad pat to sievu nomēr, jūs tikai dziesmas sacerat pats met. Mēs dziesmas, nu, mēs nesteidzīgi, mēs esam tādi, zini, tādi maratonisti. Tāds, lēni čubinām, jā, sprinteri mums tik skrien garām, un mēs lērām tik uz priekšu. Jā, jā, jā. Un vēl ir svarīgs viens moments, to mēs arī pēdējā laikā diezgan daudz uzsvaram. Nu, redzi, laiks iet uz priekšu, nešaubīgi, vai ne? Gadi iet uz priekšu, un tu esi spiests atzīt, ka tas, teiksim, tā mūzikas esence, ko tu uzsūc sevī, nu, tas tomēr... Pamatā tas notiek bērnībā, tīņa gados, vai ne, nu, es nezinu, līdz 20-25 gadiem,
tas ir tad, kad tu vienkārši dzīvo ļoti aktīvu dzīvi, patiešām tu, tā kā, tu esi ielās, tu esi klubos, tu ne tikai tu dzirdi to no malas, bet tu esi tajā iekšā, un tu patiešām izjūti šo mūziku un šo laiku, un mums ir jāatdzīst, ka mēs esam 90. Gadu puikas, vai ne, tas ir mūsu laiks, vai ne, kā mēs dedzīgi rukājām un klausījāmies, kas notiek, ka Britpops, un tur ir Sietla, vai ne, ar granžu, un tas ir tas, ko šobrīd dzirdot mēs, no ka mums rodās šīs nostaļģistās pārdomas atmiņas, vai kaut kas ļoti tāds silts ielīst dvēselē. Bet laiks mainās, ir 2000. Gadi, ir, nu, pasties, 2018. Un laiks ir pamainījies, un mūzika ir pamainījusies. Un šis ir tas moments, ka mums, nu, teiksim, mēs uz katru albumu arī mēģinām uzstādīt to latiņu, ka mums ir jānoķer šis laika gars, arī kaut kādā ziņā, nezaudējot sevi. Nu, nekļūstot smieklīgi, teiksim tā, bet tev ir jābūt, nu, tev jābūt aktualitātē, vai ne, un lai tu ar savu skanējumu, ar dziesmām, ar dziesmu struktūru, kāds ir, nezinu, akordu salikums, teksts un tā tālāk, tev ir jābūt pirmrindieku vagonā, uz viļņa, vai ne, uz viļņa, tev ir jābūt uz viļņa, jā, un... Klab, pirmais, ko tu mums atnesi, Beirūt, kāds tur uzstāsts ir, kaut ko mēs jau noklausījāmies? Tā ir viena no grupām, kas man ir ļoti mīļa. Zini, reizēm ir tāda gadījuma, ka tu īsti pat nevari noformulēt, kas tieši ir tas, kas tev patīk, vai ne? Tev patīk tā noskaņa, teiksim, sākot klausīties pirmos akordus, mēs arī nospriedām, vai ne? Viņš kaut kur tevi ieved, vai ne? Tāpat kā tā logu tīrītāji lēnām tīrās sniedziņš snieg, un sajūta ir ļoti laba un silta. Jā, un šis balkāriskais orķestrīts, vai ne, kas tur parādās, tas ir kaut kas tāds, kas man uzrunā, teiksim, arī Gorana Bregoviča orķestrs man ir ārkārtīgi tūs, un viss šī Balkānu tēma, vai ne, jo viņā vijās kopā kaut kas ļoti dzīves, priecīgs, dzīvelīgs, un tepat laikā arī kaut kas smeldzīgs un ar ilgām saistīts. Tad smeldz un jādrīk kopā. Jā, nu, kā arī viņa orķestrs saucās, Kāzumbēra orķestrs. Lūk, visa dzīve vienā grupā. Klau, nākamais, ko tu esi atnesi, ir, nu, pilnīgi klasika, Džons Lennon. Tu zini, ar Džonu gribējās pabeigt mūsu raidījumu. Jā, mums ir cits cipars, Midnight Oil ir nākamais. Jā, jā, jā. Mēs varētu kaut kādu mazliet asumu uzraut, tiešām atgriezties 90. Daudziem no mūsu grupas ārkārtīgi mīļa grupa, austrāliešu grupa, Midnight Oil, jā. Ar tādu ļoti, ļoti spēcīgu enerģiju, harizmātisku līderi, lieli dabas draugi un Austrālijas pamatvērtību un aborigēnu vērtību un tradīciju aizstāvi. Lai skan! They're crossing their fingers, they pay the truth makers.
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Mūziķis, grupas prāta vētra dalībnieks un labs cilvēks. Renārs Kaupers. Nu, smuki atgriezāmies ritīgi laikmašīnā, parāvām apakaļ kaut kādu teju 30 gadus, ne? Nu, māķinīt varbūt mazliet mazāk. 29. Jā, nu. 27. pusi, jā, 90. Jā. Un tā laikmašīna ir šibinās, un mēs jau atgriežoties arī radioskā studijā, arī zinām, arī ieslēdzam laikmašīnu, un tu pats strādājis par DJ, bet tas bija pagājušās sasodīts gadsimtā. Jā, patiešām 96. līdz 99. gads. Jā, studenta gadi. Tātad žurnālistikas fakultāte, kurā es iepazīstos ar Jāni Šipkēvicu, kurš ir pasniedzējis. Un faktiski kopš tā brīža kaut kā, nu, labi, skrienot laikam pa priekšu, mūsu ceļi bieži krustojās, bet viens Jāņa zvans patiešām bija liktenīgs manā dzīvē, pie kam tas bija tāds diezgan sarežģīts posms manā dzīvē, bija piedzimušajā puikas vecākie. Bija ko ņemties, studijas, un kaut kā patrāpies, ka es vēl biju apslims tajā laikā, bija plaušs karsonis, es gulēju slimnīcā, un zvana Jānis. Un viņš saka, paklausies, nu, mēs te vienu vakancīti brīvi vajadzētu. Ir uzdevums, jā. Un es biju tik priecīgs un tik pateicīgs par šo iespēju. Jā, es sāku strādāt Radio SVH, es sāku strādāt naktīs, viss pareizi. No, bija tāda laika, SVH arī naktīs bija. Drīkstēja trenēties? Bija cilvēki, jā, drīkstēja un vajadzēja trenēties, un tas bija labs laiks, protams. Tas vēl bija laiks, kad arī nebija ļoti izstrādāta programma, kā šobrīd, vai ne, tāda formatizēta. Bija diezgan liels freestyles, un tad no 12. naktī līdz 6. rītā, tas bija tavs laiks, lika dziesmas, runājies ar cilvēkiem, varēja ēterā parunāt, apguvi pogas, vai ne, un viss notika. Un patiešām atceroties to laiku, un ir tīpaši, nu, teiksim to, es pieminēju 96, 99, nu, teiksim 96, 97,
Nu, lustīgi laiki bija, paklāt. Tie bija lustīgi laiki, kad piekdienas, sestdienas, svētdienas parasti bija tās dienas, kad DJ nāca un gāja, tas bija laiks, kad viņi spēlēja diskotēkas, kad viņiem vajadzēja ierasties un savākt savā čemodāniņā attiecīgos kompaktdiskus, no kuriem spēlēs deju mūziku, tieši tā. Un gaiņīgu ņēgu un tehniķu galā arī bija lustīgi. Es skatos, kā Arčīs, vai ne? Arčīs joprojām. Jā, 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 tur gāja lustīgi un bija ballītes un bija tāda, nu, teiksim, bohēmiska gaisotne, vai ne? Nu, bija skaidrs arī, ka tas nevar ilgi turpināties un arī neturpinājās, jo kā saka, biznes ir biznes un ir jāstrukturizējās un jāformatizējās un tas arī pamazām notika. Radio izveidojās ļoti konkrēts formāts, tātad dziesmas, kuras var spēlēt, dziesmas, kuras nevai, kuras nemaz nav, jā, tev nemaz nav iespēja uzspēlēt, un ja gadījumā tu kaut kādā veidā tomēr pamanies nospēlēt kaut ko tādu, kas varbūt tev liekas, nu šim ir jāizskat. Tad pēc brīža jau ir telefona zvans no programdirektora vai no Zigmara vai ne, un jautājums, hei, kas tas bija, kas tikko skanēja? Vai tieniņās, kā tad sirsniņi saraujās? Jā, jā, brīnišķīgs laiks. Tas nebija tikai nakti, pēc tam arī pa dienu tur strādāja, kaut ziedu klēpi vadīja. Pamazām, jā, tieši tā, pēc tam uz vakariem es pārgāju, tam mēs ar Horenu vadījām ziedu klēpi, šeit tad nācās kādu rīta, Fredi un Ufo reizēm nācās aizvietot, jā, nu, atvaļinājuma laiks, jā, bija labi. Atceros, ka tā kā jau laikam tu biji devies spēlēt mūziku tālāk un Horens reizēm pastāvās mani to ziedu klēpi vadīja, tā mūsu lielākais hīts bija, ka mēs solījām, meitenēm viņas atsūtīs 5 latus pārdot Renāru Kaupra mūdā telefonu numuru. O, tas bija baigais hīts, sūtīja kā traki. O. Bet mēs nedevām vienam to numuru. Tas bija tā kā, lai jāsprot, ka joks. Bet tos 5 jūs atdevāt? Nu, to es neatceros īskurīm palikt, bet tas baigi labi gaidās, likās tā tikai iepīksties. Jā, viss gribēju. Bet tas bija reķi, jā, kad tas bija. Nes, kas tagad gribētu tev telefonu numuru? Nu, šodien vai tad ir sarežģīti kādu atrast, ko? Facebookā tev var atrast, ne? Facebookā man nevar atrast, jāsaka, nu, sociālajos tīklos, kaut kā tas man... Lai meklē prātu vētru. Varbūt, jā, patiešām. Vai nopēj biļetes koncerts satiks tev? Tev turpat būs uz skatuves. Turpat netālu, jā, turpat netālu es būs. Mēs visi būsim kopā. Jā, un visu to labāko tu atdoši. Un visu to labāko es atdošu, tieši tā. Man bija tās draugs, kurš vienmēr, viņš teik, viņos tās sapnis satikt Imānu Ziedonu parunāties. Es saku, nu kāpēc tev to nabaga dzīvnieku vajag satikt? Viņš visu labāko, ko mācēja uzrakstītāju grāmatā. Kāpēc tu ceri, ka viņš priekš tevis tur kaut kādu baigo viedo gudrību un citiem nesaka? Jā. Viņš tā padomē un atslāba, un viņš tā vairs labāk sāk lasītās. Nu, vēl viena lieta, zin kā, ļoti bieži cilvēki grib satikt autoritātes vēlkus, bet vai tiešām viņi ir reāli izdomājuši, kāda būs šī saruna, vai ne? Vai tiešām tev būs, ko uzdot? Nu, liels... Lai padomā. Jā. Es varu klausīties nākamo skaņdarbu, kas mums būs. Hobos, jā? Hobos, jā. Vocal Night. Brīnišķīgs skaņdarbs, ūdrīša skaņdarbs. Un kaut kā tas ir kontekstā arī ar šo laiku, ar Ziemassvētku laiku, ar kādu konkrētu akciju, kuras nosaukums ir stiprini stipros. Tātad runai par atbalstu un ziedošanu cilvēkiem, kuri... Nu, kuri ir neapskaužamā situācijā, viņi paši nevar par sevi parūpēties. Ir cilvēki, kurus mēs visi varam apbrīnot, kuri rūpēs par šiem cilvēkiem 24 stundas dienaktī. Un šī akcija ir, lai stiprinātu viņus visus, nu, ne tikai emocionāli, bet arī finansiāli. Un tad mēs tāds Bariņš draugu un domu biedru ierakstījām un iefilmējām Hobos dziesmas Walk All Night. Tā kā jaunu versiju, jā, Uģis Solti uztaisīja ļoti skaistu videoklipu, un tā bija Ingus Bērziņa ideja, un nu, protams, jo Ūdrītis 2000. Gadu sākums, es atceros, kā mēs iepazināmies, tad viņi vēl sauca Dons. Iedomājieties, bija Dons pirms Dona. Tā bija kaut kāds realitāte šau, kaut kāds gājās, ne, laikam? Šķiet, ka nē. Tad vēl viņam bija gari mati, un viņš bija no Liepājas, viņam bija Kļošenis, un viņš dzīvoja Artilērijas ielā, es dzīvoju Čaka ielā, un es itin bieži iesprotu pie viņa jaukajā jumta istabiņā, un tad sarunas par visumu un būtisko un dzīves jēgu, un Ūdrīts ļoti palīdzēja albumu starp divām saulēm ierakstā. Mēs ļoti daudz tekstus radījām kopā, arī ar angļu tekstiem viņš palīdzēja. Ļoti talantīgs
cilvēks, pie kam viņam bija abas šīs kvalitātes, ka viņš saprata gan radošo, ne tikai saprata, nu, viņš, protams, juta un viņam nāca šī radošā puse, bet otrs bija arī, ka viņš saprata, ko cilvēki gribētu zināt, jo viņš kāds laiks strādāja arī reklāmas aģentūrā, līdz ar to viņā tie divi, nu, faktiski tādi divi ideāli aspekti, vai ne? Nu jā, un skumi, ka šobrīd ir tā kā ir, bet vēlot labu un domājot labas domas, stiprināsim un klausīsimies Hobos dziesmu oriģināla izpildījumā. Lai dzied Odrītis. Now you treat me kindly stuck in the traffic schedule. Another red light, don't let him pass. I tell you now, ain't gonna let you sleep. You come with me. We're gonna waste our time. Gonna take a walk all night. Hear the strange voices, see them people painting on the fences. They're right. That be held on. Against the wall, they are scoping at that 16-year-old girl who's whispering sigh. We gonna take a walk all night, all night. We gonna take a walk all night, all night. We gonna take a walk. Training. Don't you ever again see the morning snow up in the mountain tops. They are higher, they can see as we walking down the street, wasting our time. We're gonna take a walk all night. We're gonna take a walk all night, all night. We're gonna take a walk. Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Mūziķis, grupas prāta vētra dalībnieks un labs cilvēks. Renārs Kaupers. Nu, ko lai Odrītim viegli un dzīvi turpinās un kaut kā mēs ejam uz priekšu, citam grūtāk, citam smagāk, bet... Bet, nu, tagad un Ilonai, lai spēks un izturība un tiešām apbrīna un... Man enerģija un labās domas par to, lai lietas iet uz augšu. Klabe, tev noiet arī nākās savā
savā tajā vidē un tik daudz cilvēku satiekot, arī reizēm vajag izšķirties vai iet tur darīt to, vai pievērst uzmanību vairāk enerģiju tam, vai palīdzēt tam, vai nu, arī jau diezgan grūti ir saprast, uz kurā frontē mesties, jo visu jau kāds nesalātīs. Visu nevar, tas ir skaidrs, jā, bet tu, zini, es teikšu, tā sirds līmenī ļoti ātri tomēr lietas izkristalizējās, un es skaidrs, ka tev ar laiku ir jāiemācās arī pateikt, nē, ir brīži, kad tev ir jāapdomā, un kad sākotnēji liekas, nezinu, diez vai, bet paiet laiks, un tu kaut kā tā ļoti tā izjūti spēcīgi, kad nešaubīgi, jā, šī ir lieta, kad ir jāmetās iekšā un jāpiedalās, un ja ir balss un var piepalīdzēt un atbalstīt noteikti. Tad tur jau prātu, ne, tas ir tās, tas, tas ir sirds līmeņa jautājumi, jā, tieši tur tā. Tur mēs arī nevar apvainoties, viņš tev lūdzu palīdzību, bet tu esi nolēmis vēl enerģiju kaut citam, nu tad jā, jā, absolūti, un ar laiku tu iemācies pateikt, ne, un tas ir ļoti, ļoti vajadzīgs, jo ir vajadzīgs priecīgs devējs. Dievam patīk priecīgi devēji, vai ne? Līdz ar to, ja tas tev kļūst jau vienkārši par tādu smagu pienākumu un ar lielu smagumu tu to dari, tad to vajag pārdomāt. Tiesi, tad to vajag pārdomāt, cik, tieši tā. Varbūt kaut kas tāds jādara. Klau, tagad arī vēlēšanas pazibējušas garām, un tur tam ir tāds zināms cilvēks un viedokļi līderis, zemē mērā, tie var nav tā, ka kādi tā, nāc pie mūsu partijā, metīsim kūleni globusam un viss būs tu paši. Tu zini, beidzamajā laikā nē, ir bijuši laiki, jā, ka tā aktīvāk aicina, bet, tu zini, mums bija gadījums 2000. Gadu sākumā, kad mēs atbalstījām zaļo partiju un dabūjām riktīgi pasti, vai ne, un kopš tā laika mēs tā kā apdedzinājāmies, un tu zini, mēs spriešam varbūt pat labi, ka apdedzinājāmies, un labi, ka tai laikā. Nevis trakāk. Nevis trakāk, jā, līdz ar to, nu, teiksim, mums ir pieredze, un mēs saprotam, ka katram tomēr ir jādara savas lietas, un jādara savas vērtības, un visi ir vajadzīgi, un visi nu, kā savādāk, nu, zin kā, mēs diendienā, nu, politiķi arī, zin, nu, ko tik viņi nedabūt dzirdēt, vai ne, bet, nu, otras puses, bet kādam ir, tomēr šie procesi arī jādara un jāvada, un mēs ceram, ka viņi to dara ar vislabākajiem nodomiem, un... Nu, savas saprašanās robežās gan jau, ka viņi dara no sirds to labāko, visu jā, vēstāt. Jā. Jā, tā vajadzētu būt. To tādā veidā. Bet tā kā, ja viņi sauc palīgā reizēm, nu, tur vai tevi, vai kādu citu sabiedrībā zinām cilvēku, tad būtībā tur ir kaut kāda nelīdzsvara spēle, jo tu taču nesauc viņus palīgā dziedāt. He. Tad iznāk kaut kāda baigi vienpusē tā izpalīdzēšana, ne? Jā, labi teikt. Čaļi, mēs to netiekam jau no albuma nācīt, kad no saimas vai no ministru kādu. Jā, varbūt no visām partijām tādu jauku tādu kopiņu uztaisiet. Jā, varbūt tādu mazu atlesu korī, tad nāk mums nāk palīgā. Jā, labs piepērs. Tā kā kamēr, kā saka, jūs nesaut viņas palīgā, viņa rīkst nesaut jūs palīgā. Lai niča, katrs dar savu, katrs savā frontē. Jā, un viens par otru tur rīkšķ. Bet tev bija kaut kāda armija vienbrīd, ne ciela viņas armija? Mazā kavalērija. Vai mazā kavalērija. Oh, brīnišķīgs projekts. Es pat to nesauku par projektu. Tas bija notikums, kas sākās 2009. Gadā. Bija jauniešu fórums, kur mani un Jāni Jubaltu uzaicināja pamuzicēt. Mēs aizgājām, pamuzicējām un iepazināmies ar kolosāliem jauniem cilvēkiem. Nu, jauniešu formā, zini kā, jauniešu un maksimālisms gaisā, un tas bija tieši krīzes laiks, zini kā, treknieki bija beigušies, un, kā saka, bija tāds atkritiens, vai ne, un gaisā virmoja tāda sajūta, ka kaut kas ir jādara tā kā lietas labā, vai ne? Jāturās kopā. Jā, viena no lietām, jā, un, protams, tur pavīdē varbūt, ka tur tiešām tā politikā un vēl kaut kas, bet, nu, kaut kā tad saprāts ņēma virsroku un viss saprat, hei, bet varbūt vienkārši jādara tas, ko mēs vislabāk darām. Un tā kā mēs tur tāds bariņš mūziķi bijām, tad mēs izdomājam, nu, ko mēs varam? Nu, mēs varam paņemt ģitāras, paņemam varbūt lāpstas grābekļus un laižam kaut kur uz kādu skaistu tālu Latvijas vietiņu, satiekamies ar vietējiem jauniešiem, uzinām, kā viņiem tur iet, kas tur notiek, varbūt kaut kādu darbiņu kopā padaram, vai ne, ka, nezinu, parciņu attīram no krūmiem saugušiem, vai kādreiz kaut ko iestādam, vai nolasam. Kaut ko taustām un paliekoši, labi, pēc brīža tas visu kā aizaugs un pazudīs, bet uz to brīdi mēs esam bijuši kopā un kaut ko labu darījuši. Nu jā, un pēc tam mēs pamuzicējam un uzspēlējam futbolu, ugunskurs, varbūt pirtiņa, un tu zini, tu brauc mājās uz Rīgu ar tik piepildītu sajūtu, tādu, nu, kaut kas tiešām tāds ļoti skaists.
un izdevies. Un, jā, un mēs kaut kā tā iegājās, ka mēs to darījām katru trešo nedēļu. Otradienās pie kam. Un tā tas turpinājās, līdz kādā brīdī mēs sapratām, ka tas ir kaut kas mazliet līdzīgs tam, ko Imants Ziedonis darīja ar diškoku, jā, atbrīvošanas grupu ar dageriem. Lūk, un tas bija kaut kā tāda sajūta, ka tas ir laiks, kad mēs varētu satikties ar Imantu. Tā kā Žaneta pazina Imantu ļoti labi, tad tika sarunāt tikšanās, un mēs satikāmies, un mēs tas bija ļoti priecīgs par mūsu aktivitātēm, un kaut kā tajā laikā jau mums radās tās pirmās mazās kavalērijas dziesmas, kas vēlāk pārtapa fonda viegli dziesmās, vai ne, un tad šīs regulārās tikšanās ar Imantu noved pie tā, ka bija skaidrs, ka, nu, pienāks brīdis, ka Imantam būs jādodas mūžībā, bet kādam būs jāuzņemās, nu, tā kā atbildība, un kaut kā tas viss būs jāsakārtot, tas, ko viņš ir atstājis mums visiem, un ka varētu būt Imanta Ziedoņa muzejs. Un brīnišķīgi, ka kopā ar pašu meistaru tas tika izrunāts, kā tas varētu būt, jo viņš ļoti negribēja muzeju, kas ir muzejs kā muzejs, ar zīmītēm vai ne. Rakstām kaut kā atvilkni. Nu, tieši tā. Un biļešu kontrolēt. Jā, bija skaidrs, ka tam ir jābūt tādam radošam centram, vai ne, un kaut kā uzreiz arī bija skaidrs, ka Murjāņa būs tā vieta, Imanta un Ausmas vasarnīca, ar nosaukumu Dzirnakmeņa. Lūk, un pamazām no šīs mazās kavalērijas izveidojas fonds viegli, tad no viņa atzari Imanta Ziedoņa muzejs, biblioteka, ideju pavasaris, fizikas pavasaris un tik daudz, nu, tādu dažādu asnu sāku līst ārā. Ļoti, ļoti laba sajūta bija par to komandu, kas ir radusies un vēl piepulcējās cilvēki, tā kā liels prieks, ka tas turpinās, ka tas ir izdevies un ka viegli ir ne tikai nu tāda mazliet raiba, varbūt pat viegli haotiska, muzicējoša apvienība, ne, kas katru gadu pirms Ziemassvētkiem viegli sapulcējās un kaut ko uzspēlē kopā, bet nu, ka tas ir kaut kas tāds, kas turpināsies arī tālāk. Ļoti labi, tā mazā kavalērija ļoti diezgan liela un izkliedēta. Jā, tas bija tāds pamatakmens. Klau, nākamais. Tāls ceļš. Tāls ceļš, redz, cik zīmīgi par muzeju runājām, un interesanti, ka runājot par muzeju un definējot muzeju, mēs nonācām līdz tam, ka Imanta Ziedoņa muzejs, tas ir ceļš. Tas ir ceļš, tu esi vienmēr ceļā, un tas ir tas patīkamākais un radošākais arī brīdis, vai ne, kad lietas notiek. Tu, tas ir ceļš, tu ej, tu kādu satiec, tu ej viens, tu kaut ko pārdomā, kaut kas tevī noklikšķi un tu rādi dzejoli vai dziesmu. Nu, lūk, un nākamā dziesma sasās tāls ceļš. Brīnišķīgi Ērika Ešenvalda dziesma ar Paulīnas Bārdas tekstu. Arī ļoti spēcīgs tas ilgu un mīlestības motīvs. Aiziet. Klausamies.
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādu SVH ar dziesmu par dzīvi. Mūziķis, grupas prāta vētra dalībnieks un labs cilvēks. Renārs Kaupers. Iepriekšējā nogrieznī runājām par to, ka kā kurš kuram palīdz un kā atrodas palīgi. Vienāk, vai tas būtu kavalērijas vai fonds viegli vai varbūt arī ūdrīts. Bet nu, kā var atrast draugus? Nu, tu arī diezgan jāstāsti cilvēku, ļoti laipni tev runājas, viss gribētu būt tev draugi, bet taču arī draugiem jābūt laiks un arī draugi nevar būt šausmīgi daudz. Nu, pilnīgi pareizi, jā, pilnīgi pareizi, un tādā ziņā liela laime ir, ja tu tos draugus, tos dzīves draugus, ja tu tos satiec bērnībā vai bērndārzā. Pie tiem arī turies. Un pie tiem arī turies, vai skolā. Un man šajā ziņā ļoti, ļoti ir paveicies, jā, ar Kasparu Rogu mēs bērndārzā tikāmies. Šļūkājāt, bleķpodiņiem, paklīdīšu grīdē. No kalniņa arī dzani, jā. Spēlējām kariņus un dziedājām Parīzes tango pie Ziemassvētku eglītes, jā, ar Māri, Jāni, Mumiņu, ar tiem jau skolā mazliet vēlāk, nu jā, un kaut kā tas viss tā lēnām saliekās, tad, kad tu skaties atpakaļ, liekas, gandrīz neticam, vai nekā tie punkti saliekās kopā, un liekas patiešām, nu, kā mēs varējām paredzēt, ka pēc 30 gadiem, vai ne, mēs spēlēsim, piemēram, Meža parkā un sanāks tik daudz cilvēku mūs skatīties. Un kāds liktenis uz savās bērnībā Jelgavā nav skaidrs? Jā, tieši tā. Uztais izlases. Tieši tā. Jā, tā ir liela. Tā kā drošāk, ja draugi, draugi ir liela laime, un, protams, brīnišķīgi, ja izdodās kaut kā, nu, mēs runājam par radio formatizēšanu, vai ne, līdzīgi ir arī ar grupām, vai ne, jo tas pirmais posms, un es arī teiktu, ka, prāt, vēc pirmā desmit gada ļoti brīva, hipsterīga, hei, viss ir jūra līdz ceļiem, viss notiek, braucam, skrienam, spēlējam, daram, milzīga dedzība tevī dzīvo, vai ne, un tad paiet laiks, protams, parādās ģimenes, parādās darbi un tā tālāk, un kas notiek ar šo dedzību, vai viņi joprojām ir liela, vai viņi joprojām ir visos, vai ne, un vai ir, nu, šis kopējais dzinols turpināt lietas, un paldies Dievam, ka kaut kā mums bija, kaut kam patiešām man jau bija ģimene, un katrs no mēs strādājām dažādās jau vidēs un darbiņos, bet kaut kā ar to visu mēs noturējām lielu mīlestību pret to pirmatnīgo, ko mēs bijām ielikuši grupā, vai ne, un pamazām lietas arī sakārtojās menedžmenta jautājumi, vai ne, arī ārkārtīgi svarīgs punkts, vai ne. Jo tiesmēr tas neredzamā daļa tieši tā svarīga. Ārkārtīgi, varbūt tas no malas izskatās ļoti pašsaprotami, vai ne, kā lietas. Tu piezvani visiem un skārtībā, atrodas prāt vētri. Kā lietas notiek, vai ne, kā koncerti notiek, bet cik milzīgs darbs tur ir apakšā, cik liela ir plānošana, cik laicīgi tas viss sākās, vai ne, nu tas. Un kāds vēlns tos trends taisīt tik krāšņus tos koncerts? Cilvēki atnākt arī uz, nu, skatu vai dažām lampiņām. Nu, kaut kādā ziņā jau laikam paši pūtām un paši degām. Kaut ap 2000. Gadu, nu, man šķiet, ka Kaspars arī bija viens no tiem, kas teica, paklau, nu, man liekas, mums ir jāstapē šis karuselis. Ar to domājot situāciju, ka grupa, nu, katru piektdienu, sestdienu tu spēlē kādā klubiņā, vai ne? Tu izbrauc arī par Latviju riņķi, vai ne? Tu esi, nu, teiksim, 15-20 vietās nospēlējis, un lielos vilcienos tu jau visur esi pabijis, vai ne? Un tu sēc nākamo riņķi. Un, lūk, Kasparam bija doma, ka šo karuseli vajadzētu apturēt, un varbūt lai viss brauc pie jums, nevis jūs pie visiem. Kaut kādā ziņā jā, un padarīt šos notikumus vairāk par notikumiem, ja? Ka tas nav tikai tā, ka tu atskrien un nospēlē, bet ka tu tiešām padomā, kāda izskatīsies skatuve, kāda būs scenogrāfija, kādas būs gaismas, vai ne, un piesaistīt to visu kādam vienam konkrētam notikumam, un grupas gadījumā tas ir albums, tad albuma iznākšana, un starp divām saulēm šķiet bija pirmais albums, ar kuru mēs sākām, nu, tā kā mērtiecīgi fokusēt, jā, visu to savu dzīvošanos, un tad tie ir, iznāk albums, ir 10 koncerti, vai ne, un faktiski pie tā mēs arī esam turējušies, un turamies joprojām, un šķiet, ka
ka cilvēki to, cilvēkiem tas beigās patīk, un viņi to novērtē, jo ir arī šī sailgošanās, vai ne, pēc vienam pēc tā, otra. Priekšspēle gaidīt vienam pēc kontra. Otra, tieši tā. Tieši tā. Klaut, īsti aprīd, laikam, dziesmi pa draugiem, ja, ko tu esi sācis. Lai notiek, šī ir brīnišķīga dziesmiņa. Atceries, mēs runājam par to, ka, ka tu kaut kā definējies, un tava sajūta pret mūziku definējies bērnībā. Un šī ir viena no spilgtākajām dziesmām, kas ir, es domāju, kaut kādā manā zemapziņā tik stipri iesēdusies un tur dzīvo, un gan šī dziesmas noskaņojums, kas ir gan priecīgs, gan tajā pašā arī laikā, nu, ļoti mērtiecīgs un kaut kāds ilgu motīvs tur ir iekšā, gan arī šie vārdi par to, ka nav nekas labāks pasaulē, kā blandīties kā kopā ar draugiem braukt pa pasauli un spēlēt mūziku, vai ne, un ka mēs neaizmirstīsim savu aicinājumu, un ka tas aicinājums ir prieku un smieklus nest cilvēkiem, nu, tas ir kaut kas tāds skaists. Paklausīsimies Bērnības skaņas. Jā, Brēmenes muzikanti piesien, kad rudzēja draugu dziesmiņu. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Е-е-е-е-е. Своё призвание не забудем, смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы. Не заменят никогда свободы. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Наш ковер цветочная поляна, наши стены сосны великаны, наша крыша небо голубое, наше счастье жить такой судьбою, наше счастье жить такой судьбою. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Mūziķis, grupas prāta vētra dalībnieks un labs cilvēks. Renārs Kaupers. Vai, ko mīlīgs tā dziesma bija, vai ne? Vai ne? Es domāju, ka tiem, kas varu piedzimam to laiku, radās prāta vētra, varbūt, ka nebija mājā šitā plate, bet pārējie saprata, kas ir vecāki, noteikti. Jā, no tiem. Un tā multene bija, un vai, tā vienīlā Brēmenes muzikanti. Jā, tur patiešām. Nekāda padomju uzslāņojuma, ļoti jauks, skaists. Jā, kā mēs priedām, tīra viela, un cik skaisti tie pamatu vaļi, uz kuriem turās šīs vērtības, un ir draudzība, cieņa, mīlestība. Un arī, ka skaist. Četri lieki tādi, nu, personāži var atrast kopā jaunu jaudu un jaunu pielietojumu. Jā, vai ne? Nu, tā kā viens vecs ezels un vecs suns nekam nav derīts, ne? Bet ka viņi sanāk kopā. Tieši tā, vēl gailes un tā kā Kaupers Līgols sanāk kopā kļūst derīts. Tieši tā, kaut kas tur sāk salikties. Jā, labi, tā kā es tie, kas varbūt nav to plati klausījušies, lai pameklē, un tie, kas ir, tie ļoti labi atcerējās. Klau, bet runājot par filmām, tu taču esi arī filmējies, tev tā ir tāda aktiera sajūta, ja tu esi vienkārši kaut kādā piedzīvojumā meklējot nonācis filmās? Drīzāk šis otrs variants, jā. Viss sākās ar Jāņa Streiča piedāvājumu piedalīties filmā Vecās pagastmājas mistērija, kur es ar lielu prieku piekritu, jāsaka tiesa, kad mazliet padomājot, bet šis bija tas gadījums jājā. Nu, bet protams. Un jāsaka, tas vēl bija tas laiks, kad filmas filmēja, tā kā vecās labās filmas, proti filmēšanas grupa aizbrauc uz filmēšanas vietu. Sākās nobāzējas tajā vietā. Un sākas. Un prom nebrauc 3 mēnešus.
Un mēs brīnišķīgi nodzīvojam šo laiku Siguldā, Siguldas viesnīcā dzīvojāmies, un Raganā notika tā filmēšana, tur bija tā pagastmāja vecā, kur notika visi tie notikumi. Filma nebija vienkārši, filma arī viennozīmīgi neuzņēma, vai ne? Prieda, ka varbūt, ka meistars gribēja tai laikā varbūt par daudz informācijas vienā filmā. Par daudz tā brīža aktualitāšu, kur sādra beidzās, varbūt arī, nu. Arī dzen, bet, nu, mēs zinām, ka arī kino industrijai laiki nav vienkārši, kā saka, ja tiek piešķirts budžets, nu tad gribās tā, lai visu, vai ne? Jo puse no tā filmas taisīšanas kaifa ir atrasties tā filmēšanas vietā. Absolūti, bet, protams, un dzīvot ar Andri Bērziņu vienā istabiņā, nu fantastiski, tātad mēs ar Andri dzīvojam vienā istabiņā, un vannas istabā dzīvoja iršu pūznis, lūk, tā mēs tur visi draudzīgi, draudzīgi dzīvojāmies kopā, un tad, kad es nācu vakarā, tad Andris gāja, jā saka, dzīvē, un tad viņš nāca no rīta, un es gāju uz filmēšanos. Ļoti, ļoti labas atmiņas. Jā, un otra filma, kur esmu piedalījies, ir igauņu filma Georgs Ots. Es jau pēc kādu igauņu filmā nokļuvu. Grūti pateikt, nu, es pieņemu, viena lieta ir, prāt, vētras atpazīstamība pēc Eirovizijas dziesmu konkursa, jo Maistāri bija ļoti, ļoti, nu, joprojām ir ļoti populāri Igaunijā, Bet starp filmu un to Maistāru gadi bija pa vidam. Gadi bija pa vidam. Bet popularitāte bija palikusi. Acīm redzot. Acīm redzot. Tā ir tu tiešām palikusi. Tā paliekoši, pie tā atveramies, jā. Nu jā, un tad es, man bija loma. Es tagad domāju, vai tā bija Cēzara vai Garibaldī. Kurš ne bija tas īstais vārds? Šķiet, filmā viņš bija Cēzars un dzīvē viņš bija Garibaldī. Viņš bija Georga Otta tuvs draugs, baletdejotājs, un šis vīrs patiešām bija dzīvs, un mēs ar viņu tikāmies, un viņš bija ļoti priecīgs, ka tiek filmēt šādu filmu, un ka viņam ir loma šajā filmā, un ka es atveidoju šo lomu, tā kā... Tu satiku prototipu dzīvē? Es satiku, es patiešām satiku, tas bija tā jauka, aizkustinoši. Jā. Nu, tāda sajūta, ka tev, nu, kā saka, savus talantus filmās pierādīt, tas nav tavs, ne? Gluži nē, bet ja ir piedāvājums, es esmu ļoti atvērts un varbūt mazliet intrigai, ka kaut kas, manuprāt, varētu notikt nākamgad. Ach, pat šitā, jā. Jā, jā. Man liels prieks arī, ka Jānis pa ceļam, Jubaltu Jānis pa ceļam ir uztvēris šo stīgu. Vai viņam ļoti labi sanāca. Jā, brīnišķīgi sanāca. Nu, dzīves cilvēks. Jā, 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 jā. Un mēs tieši šodien vēl viņam prasījām, kad tad būs filmas turpinājums. Un viņš teica, ka rakstot, scenāristi rakstot. Ja mēs ne tagad tikāmies, ka viņš filmējās, viņš bija diezgan nobažījies, kā tas viss iztīsies, bet aizējot uz filmu, skaidrs, ka viņa bažām nav pamats. Bija brīnišķīgi, tiešām. Tā kā viņi var likt vēl kādā filmā? Absolūti, varbūt, ka pienāks, jā, laiks, kad mēs visi varēsim nofilmēties. Viena filma mums ir, kur mēs esam visi. Dokumentālā filma par Prātu vētru, Četri krasti. Sandīsim jauno tas. Jā, jā, skaisti, tā 25 gadu... Rezumē, patiešām. Mēs esam pateicīgi viņiem, jo zini, nu kā mums ir, nu tāpat kā mums mājās, tā fotogrāfijas kaut kādās kastēs un kaut kādi video, un tie vēl nav pārdzīti uz jauno formātu, nu, Sandīs un Gunders, nu, viņi to visu sakārtoja, sagrupēja un pasniedz mums skaistu tādu dāvanu, jā, pusotrā stundā. Jā, tas, kurš nākamos 25 gadus iemošanās, varbūt jāliek Sandīs, lai fiksē kaut kā. Nu, Sandīs varbūt jau, jā, lai sāk kolekcionēt pamazām materiālu, bet kas tu zini, ka... Viņš jau būs Ivars Letka vecumā, ka tas būs jādara. Es tieši par to iedomājos, un kas būs noticis ar tehnoloģisko attīstību, ar kādā formātā, kādā super 12D mēs skatīsimies šo filmu. Tad vajag tos vecos datornesējas kaut kur augšā bēniņos nolikt. Jā. Jo tagad kāds uzdāvina kompaktdisku, tu baigi samulsti, kur lai viņu tagad liek? Patiešām, vai ne? Jā, iet uz mašīnu, vecajā mašīnā vēl ir paklausīties kompaktdisku, bet mājās jau vairs nav, ko iet uz. Mājās vairs nav, datorā ar vairs neieliksi. Jā, viss jau pagājuši lido tagad. Gaunies kaut kas, tos atmiņas kartas, kaut kādus tos lasītājus, kaut kādus tur veco kasešu, magnetfons, viss vai kaut kur bišķiņi pieturēt, lai tā lieta būtu nopietnāk. Es domāju, ir cilvēki, kuriem kaut kā sirdī sajūt, ka viņiem tas ir jādara, un īstajā brīdī, kā saka, viņi cel, kuram tie ir, viņi pacels, ir. Ir, viss ir kārtībā. Jo gan jau arī no vecās rādio mājas, kad lenšu maģi tie lielie ir savākti un kāds kaut kur... O jā, un ik pa brīdim taču tas ir tik stilīgi, teiksim, rakstīts lentām, piemēram, tas ir ultra dārgi, bet, nu, ko stila dēļ neizdarīs. Jo arī tāpat tevi Weber, tad viņi taisīšot savu nākamu albumu kasetē.
Nu. Aha, kas ir šo vispār lieta nākot atpakaļ? Jā, es dzirdēju, ka grupa Reigani tādā ziņā ir arī saņēmušies. Ka, būs Reigani kasete? Nu, viņiem ir vairākas kasetes, vai viņi saņemsies uz jaunu, es pat tiešām nezinu. Un, godīgi sakot, šaubos. Nu, kaut kādas, kuluāros kaut kādas sarunas notiek. Nu, ja tu tāds ļoti daudz savošas lietas, mums te beigās tās te brindām piemeni. Tas ir ļoti labi, tas tieši cerība, ka nākamais gads būs vismaz tikpat lustīgs kā šis, un gan jau ka vēl lustīgāks. Un pārsteigumiem piemeni. Jā, mēs esam labi ieskrējušies, gads bija brīnišķīgs, ļoti, ļoti piepildīts. Un tu gogulā jūs arī tikā tajā simtgades topā, vai ne tajā dziesmā? Jā, patiešām paldies visiem balsotājiem, mēs ļoti tikām lutināti. 10 vai pat vairākas dziesmas tajā simtniekā no Vētras repertuāra. Tas ir liels kompliments. Jā, solamies nākamgad Liepājā lielu daļu no šīm dziesmām nospēlēt. 20. jūlijs. Kā bez reklāmas šobrīd? Jā, ļoti labi. Klau, mēs beigās visiem prasti novēlējums latviešu tautai. Novēlējums... Kaut kas tāds, ko es pēdējā laikā vēlu pilnīgi visiem. Tie ir Ķēniņa Zālamana vārdi, kas ir teikti pirms tā runā, ka tas ir teikts pirms daudz, daudz gadiem, ar vēlējumu, ka cilvēkam nav nekas labāks, kā būt priecīgam, esot savas darbības rosmē. Būsim priecīgi, darot lietas, ko mēs daram, darīsim no visas sirds, lai tas izdodas ar labākajiem nodomiem. Ļoti labs novēlējums. Paldies tev, paldies Zāle man ar. Paldies, patiešām, patiešām. Un lai skan Džons Lenons, dziesma, ar kuru pēdējā laikā beidzās pilnīgi visi prātvētras koncerti, uzsads gaišas un cerīgas sapņotāja nots. Lai visiem labi atvadamies. Paldies. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living. I'm a dreamer.